Re, viss ēters ir te! Arī svētdiena ļoti nozīmīga diena, jo Latvijā tiks atzīmēta skolotāja diena. Taču es domāju, ļoti ierasts, ka daudz viet, tā kā skolēni bērnus un bērnu skolotājus svētdienā nesatiek, tad daudz viet tieši piekdiena pirms oktobra pirmās svētdienas kļūst par faktisko svinēšanas dienu. Bez tam tieši šovakar norisināsies arī zinātnieku nakts, kur plašākai sabiedrībai tiks atvērtas augstskolas un zinātniskie institūti. Un tieši tāpēc šajā rītā mēs runāsim par zinātni un par zināšanām. Apgūšanu mācību procesā arī par atdevi sevis paša un kopējā sabiedrības dzīvē. Esam uz interviju aicinājuši Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes locekli Eduārdu Baķi. Labrīt! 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 Prieks satikt. Redzēt klātienu. Pilnīgi sinkroni pateicāt. Jā, starp citu, vispār gribēju teikt, ka rīta panorāmai zinātne ir ļoti mīļa, jo mēs ik pa laikam mēģinām stāstīt gan par cilvēkiem zinātnē, gan par dažādiem jaunākajiem sasniegumiem. Un starp citu, mūsu kolēģis Uldis Birziņš arī. Cik tas varētu būt aptuveni pirms gada, gads, ja? Apmēram, gads, pirms kāda gada ar tevi satikās un mūsu skatītājs mēģināja iepazīstināt. Bet droši vien, kāds šo stāstu ir aizmirsis, kāds nav redzējis, kāds tagad varbūt meklēs arhīvā. Atgādina, lūdzu, kā sākās tava interese par šo jomu un tavs ceļu zinātnē? Tikko lasīju pētījumu par to, kad notiek šī intereses rašanās. Un es arī sevi saistu ar šo laiku. Tas ir vecums no 4. Līdz 7. Klasei, kad bērns joprojām vēl interesējās par daudzām lietām bez nekādiem aizspiedumiem. Un jautājums, vai viņš turpinās savu dzīvi tajā virzienā, ir, vai šī interese šajā laika posmā viņam tiek uzturēta vai nē. Es domāju, tas saistās arī ar mani. Un saistīts ļoti ar skolotāju, droši vien spēju aizraut, jā, ievirzīt un ievadīt. Vai bija saskarsme ar kādu īpaši radošu ķīmijas skolotāju skolā? Vai tas pavērsiens zināt virzienā? Es izmantošu izdevību un apsveikšu arī savus skolotājus. Gaidāmajā skolotāja dienā tie ir fizikas skolotājs Reinis Lazdiņš, ķīmijas skolotāja Sarmīda Rejauda, bioloģijas skolotāja Inita Kriškāne, Cēsvalsts ģimnāzijā. Bija tieši tas, kas ir vajadzīgs ķīmijā. Tā ir stingrība, bet arī sapratne. Un tas arī droši vien palīdzēja man labāk apgūt. Mm-hmm. Iespējams, kāds smīkņā talants ir un izaugsmi ir, bet prāta galīgi nav. Cilvēks izstudējis smalkās skolās ārzemēs un atgriezies tepat Latvijā. Bet, tas, es drusku arī tā ar ironiju to saku, jo, protams, jautājums ir par to, varbūt ir pretēji atgriezties valstī, kurā iespējas jaunajai paudzei vai jaunajiem ir pat lielākas nekā tā saucamajā vecajā Eiropā. Vai kā īsti ir, kāds ir tas tavs redzējums par darbošanos zinātnē un par iespējām pie mums šajā laukā? Es teiktu, ka iespējas Latvijā noteikti ir, un tieši tas, ka mums ir bijis diezgan ilgu laiku šis te resursu iztrūkums un arī, kas novedz pie prātu iztrūkuma, ir tas, kas liek atgriezties, un es to stāstu arī visiem citiem, ko es sastopu ārzemēs, ka izaugsmes iespējas šeit ir, un šeit jūs sevi varēsiet realizēt. Kā tad tomēr ir ar to bāzīti, jo mēs zinām zinātnes diezgan paplānais finansējums, jā, un dažādas citas problēmas. Ir spērti pareizie soļi pareizajā virzienā, nedaudz palielinot bāzes finansējumu, bet ir ļoti daudz jomas, kurās vēl nepieciešams ne tikai finansējums, bet arī sistēmas sakārtošana. Un tas ir veiksmīgi iesākts pagājušajā saimes sasaukumā. Es domāju, ļoti liela un svarīga zinātnes loma ir arī gudras sabiedrības veidošanā, bet kas ir tev kaut kāda tava personīgā misija, ko tu tieši kā zinātnieks uzskati, kas būs tas tavs pienesums? Es darbojos zaļās un ilgspējīgās ķīmijas lauciņā, tātad, ja esat dzirdējuši par zaļo kursu, tad tas, izlaižot komercializācijas posmu un esot tajā fundamentālajā posmā, ir mans posms. Es uzskatu, ka nākotnes tehnoloģijas piederēs zaļajai ķīmijai, zaļajai inženieru zinātnei. Un tas ir tas virziens, kurā mums visiem vajadzētu jo ātrāk strādāt, jo labāk. It kā saprotam, ka vajadzētu, bet varbūt nav vienkārši, varbūt nav, es nezinu, modīgi ir, bet varbūt tas prasa kaut ko padzināt zināšanu. Es neesmu pārāk daudz dzirdējis, teiksim, par zaļo ķīmiju. Protams, es nerunāju par bio kaut kādiem ar biomarku istabu mājkopšanas līdzekļiem. Tas varbūt tās diezgan vulgarizēts, tas pamat līmenis. Bet es saprotu, ka tas jonu, pareizi tagad pateikšu, jonu šķidrumu radīšanas process, lai tos naftas pārstrādes produktu atlikumus varētu savākt atkal kaut kā konteinēt un pēc tam izmantot tālāk, un tas ir diezgan jau smalka lieta un tajā šis ziņā saistās ar nozari, kas Latvijā ir jāpilnveido, tā ir ķīmiskā rūpniecība. Un galu galā tas, ko mēs no zaļās ķīmijas redzam savā ikdienā, nebūtu nav tas, kas patiesībā rada lielākās problēmas vidēji un enerģētikai. Tie ir ķīmiskie procesi, kuri
patērē ļoti daudz enerģijas un rada atkritumus, ar kuriem tiek tikts galā nevienmēr viegli un lēti. Un es teiktu, ka tas ir tas virziens, ko mēs varbūt neredzam, bet uz kuru mums ir vairāk jāstrādā. Cik tur laika paies vēl, lai pārnesi uz ekonomiku un uz ikdienu varētu notikt no šiem pētījumiem, kas pašlaik ir arī ar ko darbojas? Farmācijas ķīmijā šī taciņa ir viegli iemīta un zinām, tie ir 5-10 gadi no izstrādes līdz klīniskiem pētījumiem, ja viss iet veiksmīgi. Industrijā ir tradīcijas, kuras ir diezgan grūti laust, bet aizvien vairāk un vairāk uzņēmumu tu uzskata savu par prestižu lietu uzlabot šos procesus un parādīt, ka viņu produkts ir zaļāks vai ilgspējīgāks par citiem. Tas gan diplomātiski atturīgi, bez konkrēta termiņa saukšanas, bet es saprotu, jā, tas ir atkarīgs no dažādiem arī uzņēmējdarbības bez šobām iespējām faktoriem. Tu labi ieskicēji ar pētījumu to, kurā vecumā tad rodas šī interese par šīm zinātnēm. Mēs zinām, ka skolas vecumā ir kaut kāds brīdis, sākumā patīk visi priekšmeti, tad par kaut kādiem interesi zūd, tad kaut ko ir mazliet sarežģītāk mācīties. Nu, kas ir tie tavi vārdi, ar kuriem varbūt tiekoties ar bērniem, ar jauniešiem? Tu parasti mēģini viņus motivēt. Un teikt, nu, kāpēc to ķīmiju, fiziku, dabas zinātnes vajag mācīties un varbūt kādā brīdī ir neliela piespiešanos, lai nav tā, ka kaut kāds posmiņš iztrūkst un tad jau ir par sarežģītu. Jā, nu kāpēc? Es domāju, ka tas ir atkarīgs no vecuma, ar kādu vecumu bērnu jūs runājat. Un tieši šajā posmā, ko ir apstiprinājuši arī Lielbritānijas pētnieki, inženieru apvienība, ka vecumā no 4. Līdz 7. Klasei pēkšņi novērojami intereses sarukšana tieši par dabas zinātņu priekšmetiem. Un es teiktu, ka runāt ar šā vecuma bērniem joprojām, nestoties uz to, ka viņi rītdien nestrādās pie jums uzņēmumā, ir jārada interese un jārada šī tīri subjektīvā patika ar eksperimentiem, ar uzrunāšanu, ar vizītēm uzņēmumos laboratorijās. Savukārt, ja mēs runājam ar cilvēkiem, kas sāk studēt ķīmiju augstskolā vai sāk to darīt 8. Klasē skolā, viņiem ir jārada šīs perspektīvas, šī vīzija par to, kādi ir fakti. Cilvēki ar dabzinātņu izglītību saņem vidēji lielāku atalgojumu kā citās nozarēs. Mhm. Bet varbūt pat par sevi šī motivācija, tur vairāk maksās, un tad labi. Ne īsti patīk varbūt, bet domājot par dzīvi, par nodrošinātību, nu varbūt iekvažu lūpā, nu kā, un tad eju uz to jomu un mācos. Vai tomēr tur, nu jābūt ir tā interesei aicinājumam, citādi tas būs mākslīgi. Nav noslēpums, ka ķīmija, fizika, bioloģija un citas dabzinātnes ir sarežģītas un grūti mācāmas. Ar šo saskarās izglītības sistēmas visā pasaulē. Atšķirības starp mūsējo un citām ir tā, ka viņi to apzinājas jau gadiem iepriekš un to intensīvi risina. Mums arī šogad ir pienācis tas laiks, kad mēs valstis esam pievērsušies, lai attīstītu izglītību tieši jau pirms augstskolas. Tas ir obligātais eksāmens dabas zinātnēs. Ja tā kā nevar gaidīt, ka nāks dabas bērni, kuriem ārkārtīgi patiks ķīmija, un tad tie nu tad ies un izglābs. Tādi ir, šaubu nav. Bet nu, tas uz to tas nevar paļaukt uz pamata plūsmu. Kā jūs vērtējat šo soli par to obligāto eksāmenu? Un es saprotu, ka tas būs tad nevis atsevišķi, ka es tad izvēlos tikai ķīmiju vai tikai fiziku, bet tur ir viss tas kopā. Ja? Mums jāsaprot, ka centieni ekonomikā un visur citur šobrīd Latvijai ir balstīti uz nepieciešamību pēc vairāk cilvēkiem ar STEM jomu zināšanām. Tas ir zinātne, inženiertehnika, zinātnes un matemātika. Un mums ir jāsaprot, ja vēlamies vairs attīstību nebremzēt, Latvijai ir jākļūst par STEM nāciju, tieši ekonomiski un izglītības ziņā. Un pirmais solis ir ieviest sistēmu, kā mēs to varam monitorēt jau pirms nokļūšanas augstskolā, jeb pareizāk sakot, pirms jauniešu nenokļūšanas augstskolā. STEM nozaru budžeta vietas pat nav aizpildītas, un lai to panāktu, mums ir jāliek cilvēkiem par to domāt mazliet ātrāk kā tikai vidusskolā. Bet nu kā to monitorēt? Nu, skaists vārds, labi, monitorēt pirms nokļūšanas vai nenokļūšanas augstskolā, bet to pašu skolotāju taču nav. Ķīmijas, fizikas arī viņi maz. Tas virpulis ir vēl lielāks. Tieši tā. Iekšā uzreiz viss. Tieši tā. Mums arī bijis obligātais eksāmens matemātikā ļoti daudz gadus, par kura rezultātiem mēs zinām, ka tie nav spīdoši nebūt. Bet šis solis ir vēl viena motivācija, lai parādītu, kāda ir reālā situācija, ka tā ir jāmaina. Un te ir divi atslēgas punkti, lai tas izdotos. Pirmais no šiem punktiem ir turpmākajos gados nepieciešamais izglītības zinātnes ministrijas atbalsts. Ne tikai ieviešot šo iniciatīvu kā likumu, bet arī sniedzot atbalstu pašiem skolotājiem un skolām.
Otrais priekšnoteikums, lai šis izdotos, ir, diemžēl, uz pašvaldību vai par laimi pašvaldību pleciem. Proti, kā jūs minējāt, ar pašreizējo skolotāju sadalījumu un skaitu mēs nespējam nodrošināt mazās neefektīvās skolās augstu kvalitāti šajos priekšmetos. Tātad tas ir darbs jauno novadu izglītības pārvaldēm. Viņām ir šādas pilnvaras, lai virzītu skolu tīkla sakārtošanu. Un mācīt septiņiem cilvēkiem klasē dabas zinātnes padziļināti, tur nav kritiskās masas, un arī jūs nespējat labākos no skolotājiem tur novietot. Jā, nu skaidrs, ka tur gan daudz tādi nopietni soļi jāsper, bet ir arī tādas, nu, vieglāk pieejamas lietas visiem. Mēs zinām, kaut kā konkrētā tajā arī, es domāju, jūs pieminētajā vecumā viss bērnu ballītis grozās ar eksperimentu šoviem, un tas ir labākais, ko tu sev un saviem draugiem var uzdāvināt. Un savukārt šodien notiek arī zinātnieku nakts. Mēs zinām, ka tu pats esi piedalījies savukārt droši vien kaut kādos zinātnieku nakts pasākumos vai šogad arī tu kādu dalību ņemsi vai varbūt iesi kaut ko paskatīties? Šogad es izlaižu, bet ļoti rekomendēju neizlaist jūs kā skatītājus, jūs kā potenciālos apmeklētājus. Es ieteiktu doties, ja drīkst, reklamēt uz divām vietām, tā būtu Latvijas universitāte, un tas tā ir jaunais akadēmiskais centrs Torņkalnā, un noteikti arī Latvijas organiskās sintēzes institūts, man kā ķīmiķim tuva nozara. Pēc droši pieņemam rekomendācijas, to drīkst, rekomendācijas. To atvērt rekomendācijas. Jā, un sākam, protams, lielu paldies par šī rīta sarunu. Un aicinu visus doties vēlēt. Jo tikai 4 no 19 partijām ir uzskatījušas, ka ir prioritāte paaugstināt finansējumu zinātnē. Paskatieties, kuras, un izdariet izvēli rītdien. Jā, to noteikti var katrs izsijāt. Paldies par sarunu, tiešām par ieteikumiem, kas, es ceru, arī zinātnes politikas veidotājiem noderēs pēc šīs sarunas. Būs liktas aiz auss. Paldies. Paldies. Edvards Baķis, Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes loceklis šeit.